Re, viss ēters ir te! Jo 500 cilvēku bēgot no kara šausmām ieradušies Latvijā no Ukrainas. Pajumti sniedz gan dažādās Latvijas pilsētās, gan Rīgā, kur šodien kādās mājās paviesojās arī Latvijas televīzija. Rīdziniece Jolanta Kublinska durvis atvērusi divām māmiņām un pieciem bērniem. Šīm divām ukraiņu ģimenēm Latvija nozīmē sirdsmieru un milzīgu prieku par atkal satikšanos. Lilijas un Vitas vīri strādā Latvijā, tāpēc sievietes ir neizsakāmi laimīgas, ka izdevās izkļūt no kara postītās valsts. Vairāk stāsta Anda Boša. Vēl pirms neilga laika Vita nevarēja iedomāties, ka tik ikdienišķa lieta kā karsta kafija klusā virtuvē viņai sagādās tādu sirds mieru. Vita ar bērniem nāk no Ivano-Frankīvskas apgabala Ukrainas rietumos, salīdzinoši netālu no Slovākijas un Polijas robežas. Tomēr arī šis ceļš sievietei ar diviem bērniem nenācās viegli. Sākumā radinieki mūs aizveda līdz robežai, tad mēs kājām gājām kādus 10 kilometrus. Mums palaimējās, ka kāds garām braucējs piedāvāja mūs paņemt mašīnā, aizvest līdz bēgļu centram. Kopā ar Vitu no Ukrainas prom devās arī viņa stuva draudzene Lilija ar trim bērniem. Ceļš ir ļoti grūts. Ilgu laiku jāiet ar kājām, nekur īsti nelaiž, ļoti garas rindas, visur stāv mašīnas. Mēs arī braucām kādu laiku, bet, kad vairs nebija iespējams, gājām kājām. Mēs būtu gājušas kājām kaut vai visu ceļu, cik būtu nepieciešams, citas iespējas nebija. Taču abām sievietēm dzimtenē palikusi pārējā ģimene – vecāki, māsas un brāļi. Tāpēc, līdz ar milzīgo prieku par atkal satikšanos ar vīriem, viņas māca skumjas par šausmām, kas jāpiedzīvo Ukrainai. Mana mamma varbūt ka arī gribēja braukt mums līdzi, bet teica, ka nevar atstāt savas mājas un zemi šādā brīdī. Tad jau redzēsim, kas notiks tālāk. Kā tas viss vēl pavērsīsies, mēs tiešām ceram, ka šis murks beigsies. Mūsu apgabalā jau pagaidām vēl mierīgi, bet blakus rajonos gan ir briesmīgi. Tur cilvēki masām pamat savas mājas. 3-4 diennakti stāv rindās pie robežas, lai tikai tiktu prom. Daudz iet ar kājām pa 2-3 diennaktis. Visi grib tikt prom. Lilija un Vita šobrīd dzīvo pie Jolantas. Viņai dārsts tik liels, ka tajā ir viesu māja. Pat cik man te arī dzīvoja vienlaika no ukraiņa strādnieki. Ja? Un es saku, varbūt es kā tiem sazināsimies ar to firmu, kur viņi strādāja. Pat cik viņi labi puiši bija. Varbūt tas, ka viņi grib savas ģimenes vai ne atgādāt drošībā. Nu, tā arī notika. Latvija šīm ukraiņu ģimenēm nozīmē cerību par savu bērnu nākotni. Sirds ir mierīga, jo galvenais, ka bērni ir drošībā. Nav tā murga, kad pat bail aizmigt un nav jau bail par sevi, bet tikai par viņiem. Anda Boša, Igors Tūns, Latvijas televīzija.